Abas pirmo reizi tikās atklājot sezonu. Tas notika 1. Oktobrī, kad Ogrē uzvaru izcīnīja Mājinieki ar rezultātu 93-81. Ļoti rezultatīva cīņa, bet būtībā visu spēli ogrēnieši atradās vadībā un izcīnīja pelnītu panākumu. Šodien universitātes puiši noteikti ir gatavi revanšēties un spēle ir sākusies. LU sāk ar Grīnbergu, Ginteru, Krūmiņu, Engeru un Magoni. Starta piecniekā savukārt ogrēniešiem Mārcis Vītols, Evans Kellijs, Kārlis Apsīts, Lauris Mizis un Guntis Sīpoliņš. Šādos piecniekos komandas uzsāk maču. Pirmais Latvijas universitātes uzbrukums nebija sekmīgs un tagad arī ogrēniešiem uzreiz neizdodas. Pēc pārējais uzbrukumā tik pie metiena, toties izdodas pēc autīs spēles Mārcim Vītolam. Precīzs tālmetiens un rezultāts ir atklāts 3-0. Ogri izvirzās vadībā. Mārcis Vītols iepriekšējo sezonu pavadīja Valmieras komandā, bet savulaik vairākas sezonas nospēlējis arī Latvijas universitātes rindās pie trenera Artūra Visocka-Rubeņa. Un pirms šīs sezonas pievienojās Aldars Latvijas basketbola līgas debitantei Ogrei. Ogrenieši pirmo sezonu spēlē spēcīgāko sabiedrībā. Pagājušajā sezonā izcīnīta uzvara čempionu tituls LBL 2. Divīzijā, finālā pievērsot Rīgas Stradiņu universitāti un godam nopelnīta vieta elites sabiedrībā. Nu, ties par Ogres iespējamo pievienošanos augstākajai divīzijai runāja arī iepriekš. Un atlika vien pēc sportiskā principa arī nopelnīt šo vietu. Ogrēnieši brieda un jau sezona iepriekš. Pirms iepriekšējās sezonas bija runas par to, ka viņi varētu pievienoties un būtībā tikai salīdzinoši īsi pirms sezonas sākuma tika nolemts tomēr startēt LBL 2. Divīzijā un gods, kam gods izcīnīt uzvaru čempionu tituls, kas arī pēc sportiskā principa ļāva sevi pieteikt LBL 1. Divīzijā. Redzam, esam piedzīvojuši situācijas, kad nevienmēr tiek piedzīvots šis sportiskais princips, tiek ievērots šis sportiskais princips, piemēram, Jēkabpils komanda. LBL augstākajā sabiedrībā iekļuva pat bez nekādas cīņas par to. Nu, Latvijas basketbola kluba basketbolā nav gluži tāda sakārtotība, vai teiksim, pakārtotības sistēma, kāda tā ir futbolā, kur tikai uzvara otrajā līgā un arī citiem otrā vieta otrajā līgā var ļaut tik pie iespējas spēlēt virslīgā. Nu, basketbolā varbūt pēdējos gados nedaudz mākslīgi ir uzturēts liels komandu skaits. Pēdējās vietas neizkrīt uz otro divīziju, turpin spēlēt augstāko sabiedrībā. Ja, to ir pašas gatavs darīt. Nu, atceramies, ka gan Turības komanda, gan pagājušajā sezonā Saldus komanda vēl startēja LBL 1. Divīzijā, bet pašas gan Turība jau iepriekš, gan Saldus pēc pagājušās sezonas pašas nolēma pamest 1. Divīziju. Protams, dažādi iemesli dēļ. Domājams, ka lielākais no šiem iemesliem ir, protams, finansiālās prasības. Ko, bet kamēr esmu aizrunājies par tādu lielāku bildi, tikmēr spēle sākusies ar ogrēniešu vadību 9-4, nospēlētas jau 2,5 minūtes. Šeit neveiksmīgs uzbrukums, Sīpoliņš pazaudē bumbu. Nedaudz vēl pakonsultējis ar tiesnesi Ārni Ozolu, uzreiz var arī nosaukt spēles tiesnešus. Šodien maču apkalpo galvenais tiesnesis Ārnis Ozols, viņam palīdz Māris Visončanskis un Mareks Voļskis, bet Roberts Krūmiņš ar tālmetienu ātrā pārējā samazina rezultātu starpību līdz 2 punktiem. Vēl viens neveiksmīgs uzbrukums Ogrei. Edgars Teters aicina nomierināties savu komandu. Un Latvijas universitātei iespēja palnāk neizšķirt. Tas arī notiek pēc Engera pustālā metiena. Un
uz rezultātu tablo 2-9 pretī abu komandu gūtajiem punktiem. Nospēlēts 3 minūtes. Nedaudz veiksmīgāks sākums. Nedaudz veiksmīgāks sākums ogrēniešiem, bet turpinājums jau labāks mājiniekiem. Un šobrīd, kā jau minēju, uz tablo neizšķirts. Grīnbergs ļoti cieši sardz Mārts Vītoli pa visu laukumu. Neļauj ievadīt savus komandas uzbrukumu galvenajam saspēles vadītājam. Evans Kellijs ar bumbu. Amerikāņu viespēlētājs, kurš pievienojās komandai jau pēc sezonas sākuma. Šeit noteikuma pārkāpums groz apakšā. Neizdodas izcīnīt atlāk šo bumbu pēc pirmā mētiena. Un pēc tam Engeram fiksēta pirmā personiskā piezīme. Ties pirms mētiena, tāpēc bumbu jāievad spēlē no laukuma gala līnijas. Un tā var turpināties ar ogras pozicionālu uzbrukumu. Mārts Vītols caurgainā atspēlē Sīpoliņam, un Sīpoliņš ir precīzs atkal atgūst vadību ogras komandai. Pavisam īsu brīdi rezultāts bija neizšķirts. Un tagad atkal vadībā ogra, aina, kas bija ierastāk pirmajās divās spēles minūtēs. Noteikuma pārkāpums kādam no ogrēniešiem. Kārlim Apsītim tā ir otrā personiskā piezīme. Ogras komandai pēdējā laikā nav īpaši veicies. 10 zaudējumi pēc kārtas. Komanda arī nestartē Baltijas basketbolīgā. Līdz ar to tiešām ir šie 10 zaudējumi pēc kārtas. Un nav izdevies kādā citā turnīrā varbūt iegūt pozitīvākas emocijas. Un pēdējā spēlē zaudāts arī Jelgavas komandai. Savā laukumā gūt tikai 50 punktu pret Jelgavu, kas tomēr arī ir salīdzinoši, nu, noteikti no tā ranga komandām, kas tie, nu, ko ogra varētu pieskaitīt pie sev, tā sacīt, ņemamajām komandām. Īpaši pēc tam, kad Kristaps Gludīts pamets Jelgavas komandu. Bet Linnards Jaunzemes gatavs doties laukumā. Viņš nomaina Renāru Magoni, Latvijas universitātes kapteini. Uz sodmetienu līnijas tikmēr Armands Ginters, pret kuru pirms mirkļa noteikums pārkāpa Lauras Mīzes. Un Ginters gūst punkts no sodmetienu līnijas. Tas ir 10. Punkts Latvijas universitātei, arī 11. No sodmetienu līnijas. Un atkal neizšķirts, nospēlēts jau vairāk kā 4 minūtes. Un Mārts Svītols, viņš izlaida iepriekšējo spēli. Mačā pret Jēkabpili guva potītas savainojumu, līdz ar to nespēlēja pret Jelgavniekiem, bet tagad ir pilnā gatavībā atkal spēlēt. Nu, viņa loma noteikti nevaram pārvērtēt, jo nevaram nepārvērtēt, tā būtu pareizi teikt, jo tur, protams, galvenais saspēles vadītājs, bet Ginters vēlreiz ir precīzs no tālās distances. Šoreiz no tālās distances, un pirmo reizi vadībā Latvijas universitāte Jaunzemes pārtver bumbu steidzas uzbrukumā, un no apakšas divu gūtu punkti 16 pret 13 Latvijas universitāte izvirzās vadībā. Ar 3 punktiem lielākais pārsvars šīs dienas spēlē Latvijas universitātei. Evans Kellijs iejūtas saspēles vadītāja pozīcijā, kamēr Mārts Svītols tiek tā cītīgāk piekrampēts, pieskatīts. Nu, Evanam Kellijam noteikti saspēles vadīšana nav svešs arots, jo Sacred Heart universitātes sastāvā, kur pavadīti pēdējie 4 gadi, šis amerikāņu basketbolists spēlēja saspēles vadītāja pozīcijā. Labs, spēcīgs, enerģisks caurgājiens Krūmiņam, un 18-15 vadībā universitāte. Ātri pārēja uzbrukumā ogrēniešiem. Labs metiens izdodas Apsītim, taču tas nav precīzs, un rezultātu neizdodas izmainīt. Engers labi ieņem vietu groza tūmā, atdod lielisku piespēli Ginteram, kurš ierāvās un bija aizmirsts no pretinieku puses. Edgars Teters spiests pieprasīt minūtes pārtraukuma. 4 minūtes pirms pirmās ceturtdaļas beigām. Klīnika Diamed. Moderna diagnostika un ārstēšana.
magnētiskā rezonanse un datortomogrāfija. Latvijā labākie radiologi, konsultācijas, operācijas, ērts dienas stacionārs, izcils klientu servises, klīnikas Diamed profesionāļiem savu veselību uztic arī Latvijas basketbolisti. Smiltenes piens piedāvā produktu Piena spēks. Piena spēks ir lielisks olbaltumvielu, aminoskābju, kalcija un citu mikroelementu avots. Enerģija no Latvijas laukiem. Minūtes pārtraukums noslēdzies 4 minūtes un 1 sekunda. Jāatspēlē pirmajā spēles ceturtdaļā un 6 minūšu laikā Latvijas universitāte guvusi jau 20 punktus un tieši to ļoti dusmīgi savam asistentam. Emocijās uzkliedza Edgars Teters, Ogres komandas galvenais treneris. Neapmierināts viņš ir savas komandas darbība aizsardzībā. Šobrīd gan jāveido uzbrukums Sandis Bēts nācis laukumā pēc minūtes pārtraukuma. Arī Raimonds Pabriežs šobrīd pabriež caur gājienā. Grūts metiens Pabriežam. Julius Brooks vēl viens spēlētāja maiņa centra pozīcijā. Šis amerikāņu basketbolists un tiek fiksēta strīdus bumba, kas šoreiz pienāks Ogres vienībai. Julius Brooks arī ir spēlētājs, kas pievienojās Ogres vienībai jau pēc tam, kad sezona bija sākusies. Viņš sezonas sākumā mēģināja tikt Jēkabpils komandā, taču netika paturēts. Un tā kā jau bija Latvijā, tad ogrēnieši izmantoja šo iespēju piesaistīt basketbolistu savā komandā. Nu, Brooks nav izcēlējis ar lielu precizitāti studentu basketbolā Amerikā. Ar augstu rezultativitāti viņam pēdējā sezonā nedaudz virs 4 punktiem vidēja mačā. Bet tikmēr vēl viens 3 punktu metiens un jau 23 pret 15, 3 minūtes pirms beigām plus 8 Latvijas universitātei. Ļoti agresīva aizsardzībā darbojas Latvijas universitāte. Dmitrijs Brizgālovs arī nācis laukumā pēc minūtes pārtraukuma. Redzam, viņš spēlē ar masku, viņam bija lausts deguns. Iepriekšējā spēlē pret Valmieras komandu iesaistījās cīņā tikai pašā izskaņā. Un šobrīd jau pirmās ceturtdaļas laikā tiek sūtīts laukumā. Sezona sāk kā pamata saspēles vadītājs, bet, protams, šī trauma viņam varbūt nedaudz viņu izsitus no līdzsvara. Nu, cerēsim, ka viņš atgriezīsies šajā līdzsvarā. Noteikti līdzsvarā šodien ir Artūrs Grīnbergs, jaunais basketbolists no Ventspils, kurš pievienojās LU komandai pirms šīs sezonas. Nu, un viņam precīzi 3 punktu metiens pirmo reizi vairāk. Nekā 10 punktu pārsvars Latvijas universitātei, 26 pret 15 un 2 minūtes 16 sekundes līdz pirmās ceturtdaļas beigām. Eiduks un Lasenbergs nāk laukumā nomainīti. Attiecīgi Engers un Grīnbergs labi pastrādājuši šie spēlētāji, tagad pelnījuši atpūtu un Latvijas universitāte var iesaistīt jaunus spēkus cīņā. Tāds labs enerģisks caurgājiens Krūmiņam, bet veiksmīga aizsardzība. Ogrēniešiem Julius Brooks no apakšas gūs 2 punktus un šobrīd jau Artūrs Visockis Rubens aicina nomierināties savus spēlētājus, spēlēt pacietīgāk. Eiduks tiek pie pilnīgi brīva tālmetiena. Nu, Eiduks noteikti ir tas spēlētājs, kur nedrīkst atstāt brīvu tālajā distancē, un to viņš vēlreiz atgādina ar precīzu 3 punktu metienu. Jānis Lasmanis tālāk Brūksam. Bēc pabriežam. Pabrieža pats spēlēs pick and roll ar Brūksu. Dodas cauri gainā. Pabriežam tiek izsista bumba. Ātri pārī uzbrukumā. 3 pret 3. Nu, ne, tomēr neizšķirs par metienu Krūmiņš. Abām komandām ir piezīme Normunds. Un es sākusies pēdējā minūte pirmajā spēles ceturtdaļā. Plus 12 uz rezultātu tablo Latvijas universitātē lieliski ieskrien. Linards Jaunzems, kurš realizē savu gājienu
neraugoties uz noteikumu pārkāpumu, 31. punkts Latvijas universitātei un jau plus 14. Pēters Rēķis gatavs iesaistīties cīņā. 54 sekundes pirms pirmās ceturtdaļas beigām Krūmiņam tiek dota pirmā atpūta un arī Magoni gatavs nākt laukumā, atgriezties laukumā. Viņš sāk spēli pamata pieciniekā, tad tika nomainīts un būs gatavs atgriezties laukumā, nomainot tieši Jaunzemi. Ja Jaunzemis būtu trāpījis šo metienu, viņš gan netrāp savu sodu metienu, tā kā spēlē jāturpinās bez spēlētāja maiņas. Tā varēs notikt tad, kad sakos nākamā tiesneša svilpe. Bēc Lasmanim, Lasmans cauri gājienā pabriežam, pabriežam et no tālās distances, skrietni par īsu šis metiens un tomēr izdodas kopējām pūlēm saglabāt bumbu savā rīcībā. Latvijas universitātei viens no pēdējiem uzbrukumiem šajā ceturdaļā, 26 sekundes, vēl paliks laiks arī pēc šī uzbrukuma. Dmitrijs Brizgālavs no pustālās distances nav precīzs, bet cīņa par atlākšo bumbu un Jaunzemis dabū bumbu grozā, taču pārkāpja noteikumus pirms metiena izdarīšanas, pirms šīs pielabošanas. Viņš iegrož mugurā Brūksu. Brūks arī lieliski to parādīja, ka bija noteikuma pārkāpums. Līdz ar to šie punkti neskaitās un 17,9 sekundes līdz beigām Brūks stājas uz sodmetienu līnijas, jo, kā jau minēja brīdi iepriekš, tad abas komandas sasniegušas piezīmi normu. Un lai arī metiens netika izdarīts, lai arī pārkāpums netika izdarīts metiena brīdī, Brūksam tik un tā jāstājas uz sodmetienu līnijas. Brūksam pagaidām divi gūti punkti. Viņš arī nav bijis tas rezultatīvākais savā komandā. Un no sodmetienu līnijas trāpījis tikai 38,7% izdarīto metienu. Sliktākais rādītājs komandā. Vidēji spēlē viņš izmet visvairāk 5,2 sodmetienus, taču trāpa tikai divus. Un tie ir šie nepilni 39%. Arī šobrīd pirmais sodmetiens gaužām neprecīs. Arī otrais sodmetiens neprecīs. Un 17 sekundes līdz beigām bumba LU komandai. Tā kā šis noteikuma pārkāpums varētu pat teikt, ka ir attaisnojies, jo nav zaudēta punkti. Un vēl iespēja pēdējiem uzbrukt. Lasenbergs pret Brūksu dodas garām gājienā. Lielisks gājiens Lasenbergam un 33-17 ar 16 punktu pārsvaru Latvijas universitāte noslēdz pirmo spēles ceturksni. Pēc nepilnām divām minūtēm atgriežamies ar otro spēles ceturtdaļu. Piena atsvaidzinošie un veldzējošie dzērieni Piena spēks. Ar laima cidoniju piedevu, ar rabarberu piedevu un jaunums ar dzelteno plūmju piedevu. Smiltenes piens! Alus ir mūsu sirds lieta jau 150 gadu. Atzīmēsim to no sirds. Sakrāja Aldars 1865 korķīšus vai skārdeņu atvērējus un apmaini pret vienu no jubilejas krekliem, jebkurā Statoil pilna servisa degvielas uzpildes stacijā. Svinam no sirds. Aldars. Skaista. Moderna. Droša un ietilpīga. Ekonomiska. Tava jaunā draudzene Škoda Fabia. Škoda. Simply clever. Olibet. Latvijas un Igaunijas basketbola izlašu lielais sponsors. Olibet. Viss ir iespējams. Es tiek Lietuva līmies. Otrā ceturtdaļa cīņā starp Latvijas universitāti un Ogres Kumhotai ir komandām var sākties 33-17 pēc pirmajām 10 minūtēm. Latvijas universitāte pirmajā ceturtdaļā uzbrukusi ar ļoti augstu metienu precizitāti 87% trāpīt, 83% trāpīt tālmetienu, 67% trāpīt divu punktu metieni un līdz ar to arī ļoti augsta rezultatīvitāte 33 gūti punkti 10 minūtēs.
un Pēters Rēķis ar sodu metieniem jau pašā otrās ceturtdaļas sākumā var palielināt šo gūto punktu skaitu. Pirmais metiens gan pagalam neprecīzs, krietni par īsu. Pēters iesaistījās cīņā pirmās ceturtdaļas izskaņā, arī otrais metiens neprecīzs. Šoreiz varbūt nedaudz par stipru, pa iekšējo stīpus, pa iekšējo stīpu trāpu. Redzam, Bēts nesaprotas ar strautu. Strauts nāca laukumā arī pirmās ceturtdaļas izskaņā. Basketbolists, kurš guva 18 punktus abu komandu pirmajā spēlē, un tā arī izrādījās viņa rezultatīvākā spēle šo sezonu. Turpinājumā viņa rezultatīvitāte krietni kritusies, un arī spēles laiks krietni krities. Spēlējis pat mazāk nekā 10 minūtes mačā pēdējās spēlēs. Pabriež caurgainā, nav precīzi, bet Brooks izcīna atlāk šo bumbu uzbrukumā un gūst pirmos punktus otrajā spēles ceturdaļā. Nu, Brooksam 4 punkti šodien. Iesaistījās spēlē viņš uz maiņu. Eiduks garām gājienā. Un izprocē noteikumu pārkāpumu. Tālā atspērās Eiduks. Apmēram uz soda laukuma līnijas. Uz šīs robežas. Un lēcien brīdī pret viņu tika pārkāpt noteikumu. Apsīts atgriežas laukumā. Arī Ginters gatavs atgriezties laukumā. Ginters sāk spēli pamata pieciniekā. Bet tikmēr Eiduks uz sodametienu līnijas. Un trešais sodametiens pēc kārtas garām Latvijas universitātei. Ceturtais metiens precīzs. Viens no četriem. Un kas svarīgākais, beidzot, izkustināts rezultāts pretī sev gūtajiem punktiem 34 pret 19. Latvijas universitāte joprojām diezgan lielā vadībā ar 15 punktu starpību. Strauc met no tālās distances, nav precīzs viņa metiens, cīņa par atlāk šo bumbu un Rēķis lieliskā cīņā izrauj bumbu no rokām Brooksam. Eiduks ieraujās ar otro tēmu pretī grozam, saņem piespēli un izprocē noteikumu pārkāpumu. Iepriekšējā piegājienā Eiduks trāpīja vienu no diviem sodametieniem. Tagad viņš mēģinās trāpīt abus. Bēts un Lasmans atstāja laukumu, viņu vietā laukumā nāk atgriežas Vītols un Mīzis. Abi pamata piecinieki spēlētāji, arī Apsītis jau atgriezies pirms kādu laiku laukumā kā pamata piecinieki spēlētājs. Un Strauc un Brooks ir vienīgie, kas šobrīd ogrēniešiem atrodas laukumā no tiem spēlētājiem, kas nesāk spēli starta pieciniekā. Elu palielina pārsvaru līdz 17 punktiem. Mārcis Vītols ved bumbu pāri laukumam, iesāk savus komandas uzbrukumu. Strauc izskrienais blokiem. Mīzis mēģina piespēlēt un arī piespēlē Brooksam. Brooks arī ar lielisku kustību. Tiek pie diviem punktiem no groza apakšas. Magoni mēģināja traucēt viņam saņemt bumbu, bet viņam tas īsti neizdevās. Šeit Vītols acīgi pārtver bumbu un ātrijā uzbrukumā gūst divus punktus. Artūrs Visovskis Rubens spiest pieprasīt minūtes pārtraukumu. Pirmo minūtes pārtraukumu, ko pieprasa Latvijas universitāte šajā spēlē. 8 minūtes pirms otrās ceturtdaļas un puslaika beigām. Smiltenes piena, atsvaidzinošie un veldzējošie dzērieni piena spēks. Ar laima cidoniju piedevu, ar rabarberu piedevu un jaunums ar dzelteno plūmju piedevu. Smiltenes piens! Alus ir mūsu sirds lieta jau 150 gadu. Atzīmēsim to no sirds. Sakrāja Aldars 1865 korķīšus vai skārdeņu atvērējus un apmaini pret vienu no jubilejas krekliem, jebkurā Statoil pilna servisa degvielas uzpildes stacijā. Svinam no sirds. Aldars. Olibet – Latvijas un Igaunijas basketbola izlašu lielais sponsors. Olibet – viss ir iespējams. Es tiek Lietuva līmies! Brīža
tablo vēstīja arī plus 17, tā kā neliels izrāviens ogrēniešiem un izdevies nedaudz pietuvoties rezultātā. Bet joprojām 13 punkti ir diezgan liela starpība. Nu, protams, mūsdien basketbolā 13 punkts. Vēl jau vairāk, ņemot vairāk, ka ir jāspēlē gandrīz 3. Ceturtais nav nekas daudz. Un Latvijas universitātes puiši to saprot. Ir jāizmanto savas iespējas, un to izdara Renārs Magoni. Trāp pustālo metienu atkal pēc kāda laiciņa gūta punktu. Mājiniekiem, un šobrīd Magoni pārkāpj noteikums cīņā par vietu groza apakšā. Julius Brooks izpraucē šo noteikumu pārkāpumu, un ogrēniešiem jāievad bumbu spēlē no laukuma gala līnijas apsītis. Apsītis pazaudē bumbu, taču uzdriblē to uz kājas savam sedzējiem, tas ir Armands Ginters. Un bumbu vēlreiz jāievad laukumā no gala līnijas apsītis, atdod Vītolam. Brooks cīņā vietu groza apakšā, Magoni. Magona labi nospēlē aizsardzībā, neļauj izdarīt brīvmētienu Brooksam. Un Latvijas universitāte nosargā savu grožu šajā aizsardzībā. Tagad jau Magona prasa bumbu, nesaņem to, veido aizsagu Ginteram. Saņem bumbu uz tālu metienu līnijas. Metiens ar acitiem pret vairogu no tālās distances. Tas nav precīzs, bet bumba atstāja laukumu no ogrēniešu rokām. Līdz ar to 14 sekundes uzbrukumā. Latvijas universitātei vēl viena iespēja veidot pozicionālu uzbrukumu par šādu tiesnešu lēmumu. Ar šādu tiesnešu lēmumu nebija apmierināts Ogres galvenais treneris Edgars Teters. Nu, aut izdodas tik līdz tālmetienam, bet Eiduka metiens šķiet tiek nobloķēts un nespar bumu neskar pat grozas tīpu. Mīzis pret Lassenberg spēlēs viens pret vienu ar muguru spiež stuvāk grozam. Tur āsi nospēlē grozi tūmā Julius Brooks, bet nekāds noteikuma pārkāpums netiek fiksēts. Renārs Magoni arī nav tas, kurš īpaši sūdzēsies par to, ka kāds pretinieks ir nospēlējis nedaudz asāk. Šobrīd Magoni veido aizsaku Lassenbergam. Lassenbergs lieliski salauž šo pick and roll aizsardzību. Pa vidiņu iziet cauri, spēlā ārā Ginteram. Ginteram nav precīzs metiens. Vītols aizsteidz ātrajā uzbrukumā un no apakšas gūst 27. Punktu. Ogrēniešiem vairs tikai 11 punktu starpība. Pārsvars sarūk un Ginters kļūdās piespēlē. Vītols gandrīz pārtver bumu, taču tā atstāja laukuma robežas. Eiduks dodas malā, arī Rēķis un Ginters dodas atpūsties. Grīnbergs, Engers un Krūmiņš iesaistās cīņā. Arī Jaundzemes iesaistās cīņā. Arī Magoni atstāja laukumu. Tā kā ļoti masīva spēlētāja maiņa. Ne, tomēr Ginteram jāpaliek laukumā. Neliela nesaprašanās starp spēlētājiem. Un labi, ka tā tika atrisināta pirms bumba tika ievadīta spēlē. Pretējā gadījumā sakot tehniskā piezīme. Bet viss labs, kas labi beidzies un Latvijas universitāte var turpināt savu uzbrukumu. Krūmiņš. Engers tālu no groza. Ginteram. Ginters lieliski mājiņa kustība. Tālais metiens krietni par īsu. Pieskarās tikai priekšējais tīpē. Evans Kellijs ved bumbu pāri laukumam. Nu, Evanam Kellijam šī ir pirmā sezona profesionālajā basketbolā. Un, jāteic, visai nestabila sezona viņa izpildījumā. Vidēji mačā viņš guvis 10,5 punktus, bet atsevišķos mačos spējas dot lielāku pienesumu, atsevišķos mačos diezgan masiņu pienesumus. Apsīts iemet tālo metienu ar acitienu pret vairogu. Tā saucamais zilais metiens. Lai kā arī saukt šo metienu, 3 punkti paliek 3 punkti. Un Ogre pietuvojusies jau līdz mīnus 8. Engers prasa bumbu groza apakšā, to arī saņem un nav tomēr precīzs viņa metiens. Bumba izgriežas no groza stīpas aizsardzībā sos pret apsīti Jaundzemam, apturot ātro pārei. Un apsītim bumba jāievada spēlē no laukuma sānu līnijas. Ogrieniešiem iespēja veidot pozicionālu uzbrukumu. 5 minūtes un 15 sekundes jāspēlē pirmajā puslaikā. Vītols ar bumbu.
Apsītis, apsītis garām gājienā, atspēlē mīzes pa gala līniju un gūst divus punktus, neraugoties uz noteikumu pārkāpumu. Vēlreiz izdodas ogrēniešiem pietuvoties rezultātā 5 minūtes un 3 sekundes līdz puslaika beigām. Artūrs Visockis Rubens pieprasa minūtes pārtraukumu. Plus 6 vairs tikai viņa vadītajai komandai, lai gan otrās ceturtdaļas sākumā bija arī plus 17. Visas iespējamās un jaunākās tehnoloģijas vēnu slimību diagnostikai un ārstēšanai. 1800 vēnu operācijas gadā, no kurām mācās speciālisti visā Austrumeiropā. Rūpes par pacientu drošību un labsajūtu, kvalitāti, kuru apliecinājas ISO sertifikāts. Pasaules līmeņa pakalpojumu veselības centra 4 Baltijas vēnu klīnikā lielākajā un modernākajā Baltijā. Jaunums – piena spēks ar šokolādes garšu. Tas ir lielisks olbaltumvielu, aminoskābju, dabīgā kalcija un citu mikroelementu avots. Enerģija no Latvijas laukiem. Smiltenes piens! Lauris Mizis tūlīt metīs soda metienus. Pirms brīža viņš guva divus punktus, neraugoties uz noteikumu pārkāpumu, ļāvo ogrēniešiem pietuvoties rezultātā līdz 6 punktu starpībai. Un tagad ar šo soda metienu viņam iespēja pietuvināt savu komandu arī līdz 5 punktiem. Soda metiens ir precīzs, un tā arī notiek. Šobrīd abas komandas šķir 5 punkti un jāspēlē 5 minūtes otrajā spēles ceturtdaļā. Grīnbergs ar bumbu. Krūmiņam aizsaga veido Engers. Krūmiņš spēlē 1-1 pret Mīzi un izprocē noteikumu pārkāpumu. Ar rokām nospēlējis Mīzis. Pats nesaprašanā par šādu noteikumu traktējumu. Bet spēlē jāturpinās ar Latvijas universitātes uzbrukumu. Ievadot bumbu spēlē no laukuma sāna līnijas. Grīnbergam grūtības. Rodas grūtības ievadīt bumbu spēlē. Un nesaprotas gal galā Grīnbergs un Engers. Atdod piespēles vietu, kur vairs bija tikai Engera pirkstu gali. Un bumba atstāja laukuma robežas. Un bumba nonāk Ogras Kumho Tire komandas rīcībā. Evans Kelijs ar bumbu. Apsītis aiz aizsaga, mēģinājis saņemt bumbu, tas viņam neizdevās. Evans Kēlijs caurgainā, nav precīzs viņam metiens. Ciņ par atlāk šo bumbu, tur Sīpoliņš gribēja iebakstīt bumbu grozā. Arī tas viņam neizdevās. Un jau Latvijas universitāte savā uzbrukumā Ginters apstājas ar bumbu rokās, atdod Krūmiņam. Krūmiņam aizsagu veido Jaunzemes. Krūmiņš atdod Jaunzemam, kustālais metiens nav precīzs. Apsītis izcīnē atlāk šo bumbu un izskrītā ar puslaukumu robežām. Nespēja noturēt bumbu rokās. Un tā nonāk Latvijas universitātes rīcībā. Bet uzbrukumā vairs tikai 14 sekundes. Tad, acīm redzot, apsītim netika konstatēt bumbas kontroli. Laiks iztērēts, bet vēlreiz bumba ir autā, vēlreiz būs jāuzbruk, bet palikušas vairs tikai 6 sekundes šajā uzbrukumā. Kopumā gan 4 minūtes un 1 sekundi. Otrajā spēles ceturtdaļā. Ginteram neprecīzs pustālais metiens, Mīzes izcīnā atlākošo bumbu un Ogri ievada savu uzbrukumu. Apsītis izspēlē ārā. Bumba nonāk līdz brīvam Evanam. Līdz brīvam Kelijam, kura metiens gan nav precīzs. Nu, Kelijs ir, jāteic, kā ir slikts 3 punktu metienu izpildītājs. Koledžas karjerā viņam mazāk nekā 30% precīzi tālmetieni. Šo sezonu gan arī 29,2%, labāks rādītājs nekā koledžas karjerā, bet kopumā diezgan maz uzbruk no tālās distances un trāpīs 7 metienus no 24
Nu, eksplodējis vienā mačā ar 3 punktu metieniem, 4 no 6 precīziem pret Jēkabpili. Pārējos mačos, kā jau minēju, uzbrucis salīdzinoši maz no tālās distances un arī neprecīzi. Jaunzemes tikmēr uz soda metienu līnijas. Pēc ilgāka pārtraukuma Latvijas universitāte gūst punktus, 39. Punkts LU komandai. Un Jaunzemes nav precīzi otrajā metienā. Neizdod gūt 40. Punktu, joprojām augsta rezultativitāte, bet kopumā tendence rāda, ka tā ir krietni kritusies. Salīdzinot ar pirmajām 10 spēles minūtēm, atceramies 33 gūtu punktu pirmajā ceturdaļā. Un šobrīd nepilnās 7 minūtēs tikai 6 gūtu punktu LU vienībai. Lasenbergs gatavs atgriezties laukumā, viņš nomaina Armandu Ginteru. Ginters sāk spēli pamata pieciniekā. Arī Lasenbergs šajā sezonā ir sācis spēles pamata pieciniekā. Šī spēle nebija tas gadījums. Bet šobrīd ogru uzbrukumā Vītols dodas garām gājienā, apstājas un no pustālās distances ir precīzs viņa metiens. Atkal samazināts LU pārsvars līdz 4 punktiem. Grīnbergs izspēlē Engeram un Engers no tālās distances met un met precīzi. 42. Punkts. Latvijas universitātei. Gandrīz izdodas pārtvert, bet gandrīz neskaitās un bumba paliks. Ogres rīcībā Lasenbergs labi nospēlē. Sīponš tiek nomainīts. Šobrīd dusmīgs. Dusmīgi dodas laukuma malā. Te noteikuma pārkāpums Artūram Grīnbergam. Viņam šī ir debijas sezona. Aldars Latvijas basketbola līgā pagājušajā sezonā un iepriekš pārstāvēja LBL otrās divīzijas vienība Ventspils augstskola. Šobrīd Grīnbergam tas neveiksmīgāk epizode. Un viņš tiek nomainīts. Brits Gālovs atgriežas laukumā. Otrais iznāciens Brits Galvam, bet uz sodmetienu līnijas Mārcis Vītols. Mārcis nav precīzs pirmajā mēģinājumā. Arī otrais neprecīzs. Julius Brooks gan izcīna atlāk šo bumbu uzbrukumā pēc sodmetieniem un nogādā to. Grozā pārvērš divos punktos no groza apakšas. Un gandrīz pārtvērta bumba, bet Evans Kellys. Pēc Evan Kelly pieskārien bumba atstāja tomēr laukuma robežas. Redzam, abas komandas pielieto dažādas aizsardzības sistēmas, gan zonu, gan cilvēku, gan pressing. Lasenbergs ar 3 punktu mētienu iemet 45. Punktu LU komandai, plus 8 viņiem, 2-3 punktu mētienu pēc kārtas. Vispirms Engers tagad Lasenbergs. Mīzis mēģina atbildēt ar to pašu, bet metiens nav precīzs. Skromiņš izcīna atlāktu šo bumbu, vēd to pāri laukumam, atdod Brits Galvam. Brits Galvs uz malu Engeram. Engers caur gājienā Brits Galvam. Brits Galvs tālāk Krūmiņam. Krūmiņš garām gājienā ar kreiso roku precīzs metiens un plus 10 Latvijas universitātei. 47-37 minūtu un 44 sekundes līdz pirmā puslaika beigām. Atkal izdodas palielināt pārsvaru līdz 10 punktiem. Un Edgars Teters pieprasa minūtes pārtraukumu. Smiltenes piena, atsvaidzinošie un veldzējošie dzērieni piena spēks. Ar laima cidoniju piedevu, ar rabarberu piedevu un jaunums ar dzelteno plūmju piedevu. Smiltenes piens! Alus ir mūsu sirds lieta jau 150 gadu. Atzīmēsim to no sirds. Sakrāja Aldars 1865 korķīšus vai skārdeņu atvērējus un apmaini pret vienu no jubilejas krekliem, jebkurā Statoil pilna servisa degvielas uzpildes stacijā. Svinam no sirds. Aldars. Olibet – Latvijas un Igaunijas basketbola izlašu lielais sponsors. Olibet – viss ir iespējams. Es tiek lietuvalīmies!
47:37 minūte un 44 sekundes. Līdz pirmā puslaika beigām Latvijas universitāte atrodas vadībā. Ogrēnieši bija pietuvojušies līdz pat 4 punktu atstatumam, taču labs izrāviens. 2-3 punktu mētieni un Krūmiņa ātrā pārējā gūtie punkti caurgājienā ļāva atkal palielināt pārsvaru. Un šobrīd tas ir sasniedzis 10 punktus, nu jau 8 punktus, jo Ogrēnieši bija precīzi pirmajā uzbrukumā pēc minūtes pārtraukuma, tagad arī veiksmīga aizsardzība un iespēja vēlreiz samazināt rezultātu starpību. Neprecīzi no tālās distances met Vītols, Krūmiņš ved bumbu pāri laukumam, vadot to Lasenbergam un universitāte var uzbrukt pacietīgi un pozicionāli šo uzbrukumu. Pēdējā minūte sākusies pirmajā puslaikā Krūmiņš caurgājienā un mēģina triekt no augšas, taču varbūt nedaudz par tālu atspērās, varbūt patraucēja aizsargs. Bumba neiziet cauri tīkliņam. Toties fiksēts noteikuma pārkāpums. Krūmiņš stāsies uz sodmetienu līnijas, bet pirmais iznāciens laukumā Mārcim Saulītim. Viņš nomaina Lināru Jaunzem 57,6 sekundes līdz pirmā puslaika beigām. Plus 8 un Krūmiņš no sodmetienu līnijas. Krūmiņam tas ir jau 8. Gūtais punkts šīs dienas spēlē. Viņam arī 4 atlēkušās bumbas. 9. Punkts viņam plus 10 atkal Latvijas universitātei un nepilna minūte jāspēlē pirmajā puslaikā. Vītols ar bumbu. Kelijam aizsaga veido Brūks. Kelijs pats dodas caurgājienā. Nav precīzs. Pabrieža. Vītols. Brūks ieņem vietu grozā apakšā, taču Saulīts izrāda labu pretestību. Šeit gan Engers palaid garām Vītolu, un Vītols būs 2 punktus no groza apakšas. 25 sekundes palikušas, var spēlēt gandrīz līdz beigām. Mazliet laiciņš vēl paliks arī pretiniekiem, bet, kā zināms, tad pēc būtiem groziem laiks pirmajās 3 ceturdaļās netiek apturēts, līdz ar to var arī nepietikt laiku uzbrukumā. Šoreiz gan metiens izdarīts ātrāk, līdz ar to pēdējais uzbrukums Ogrēniešiem. Vītolam grūts metiens un tas sasniedz mērķi no tālās distances. Ārkārtīgi sarežģīts metiens, 44. Punkts un līdz ar to pēc 20 nospēlētām minūtēm. Tablo vēsta 49-44 plus 5 Latvijas universitātei un pēc 15 minūtēm spēle atsāksies ar otro puslaiku. Tiekamies! Vienu precizitāti 50%, 2 punktu metienu 54%, tālmetienu. Tiesa gan salīdzinot ar pirmo spēles ceturtdaļu šie radītāji kritās. Pirmajā ceturtdaļā 83% tālmetienu. Tagad kopējais skaitlis ir 54%. Nu, Ogrēniešiem savukārt nedaudz labāk rādītāji otrajā ceturtdaļā un līdz ar to arī kopēja labāk nekā pirmajā spēles ceturtdaļā. Bet mačs ir atsācies ar Ogres komandas uzbrukumu. Mārcis Vītols ar bumbu. Sīpoliņš viņam veido aizsagu. Vītols izšķirās par tālmetienu, tas krietni par īsu. Izskatījās, ka bumba pieskarās Grīnberga rokām, bet acīmredzot tomēr tā tas nav bijis. Un bumba nonāk Latvijas universitātes rīcībā. Roberts Krūmiņš ar to. Viņš arī viens no diviem rezultatīvākajiem vīriem mainiekiem pirmajā spēles ceturtdaļā. Krūmiņš skatās, kam atdot piespēli, atrod piespēli pretējā stūrī Grīnbergam. Grīnbergam grūts metiens pēc crossover kustības pāris Strauta rokā. Tas nav precīzs. Vītols jau uzbrukumā Strauts no tālās distances un Strauta metiens arī nav precīzs, bet Vītols izcīna atlākušo bumbu. Tā netiek savākt. Izskatās, ka Artūrs Visocs Trubens, Latvijas universitātes galvenais treneris, arī pārmet saviem spēlētājiem par šo epizodu, ka netika savākt
atlaksīja bumba pēc tam, kad pretinieki izdarīja metienu, ļāva Vītolam vēlreiz savākt bumbu un Grīnbergam šeit tiek fiksēts noteikuma pārkāpums. Grīnbergam tā ir jau ceturtā piezīme un viņam jāatstāja šobrīd laukums, jāiet piespiedu atpūtā. Iespējams, ātrāk nekā treners un arī pats Grīnbergs to bija vēlējies, jo ar četrām piezīmēm spēlēt. Kad jāspēlē vēl gandrīz viss otrais puslaiks, nu, tas būtu diezgan liels risks šajā momentā. Vēl jau vairāk ņemot vērā, ka komanda atrodas vadībā un arī uz maiņu ienākušie spēlētāji var nospēlēt pietiekam sekmīgi, kā tas tika parādīts arī pirmajā spēles puslaikā. Lassenbergs nācis laukumā Grīnberga vietā, šobrīd saspēles vadītāja pozīcijā. Nu, Latvijas universitāte neredz spēlē ar diviem saspēles vadītājiem reizē laukumā. Tā ir labs gājiens no groza apakšas un tikpat, gandrīz tikpat ātri, cik zaudēt divu punktu, arī uzreiz atgūt divu punktu. Mīzis groza tūmā saskara ar pretinieku, noteikuma pārkāpums gan netiek fiksēts un Engers izcīn atlēkušo bumbu. Krūmiņš ar bumbu, Krūmiņš prasa aizsargu, Magoni viņam to veido, viņš gan tā īsti to neizmanto, neuzved aizsargu virsū, Magoni pats šobrīd apstājās. Atdod tālāk bumbu, Lassenbergs, Lassenbergam aizsegu veido Magoni, Lassenbergs spēlēs viens pret vienu pret Cīpoliņu, dodas garām un Lassenbergs kļūdās šajā situācijā, nemaz netiek pie mētiena, viņam izšļūk bumba pēdējā fāzē un tā atstāja laukuma robežas. Latvijas universitāte sēdz pa visu laukumu, paliek nu, tāds viltus presings, tā to varētu nosaukt. Vītols ar bumbu. Vītols izspēlē Mīzim. Mīzis mānī, bet atdeva piespēli Kelijam. Kelijs caurgājienā un Kelijs gūst. Divus punktus samazina starpību līdz trīs punktu starpībai. Un divi ar pus minūtes. Pēc trešās ceturdaļas sākuma. Ogrēniešiem izdevies pietoties līdz viena precīzi metiena attālumam. Nostaigāts fiksēts. Sīpoliņam, nesaprot Kelijs un Sīpoliņš. Kelijs atdeva piespēlu uz malu, bet Sīpoliņš mazliet saminstinājās šajā epizodē un bumbu pazaudēja ar tehnisko brāķi. Tā atkal nonāk LU rīcībā. Nu, un redzam, Krūmiņš šobrīd ved to pāri laukumam. Un vēl viena kļūda. Lassenbergs izrāvās pretī bumbai, bet piespēle bija neprecīza. Un fiksēts centra auts. Nu, mazliet tā kā padavušies šim pretinieku spiedienam šobrīd Latvijas universitātes puiši. Pirmajās trīs otrā puslaika minūtēs. Strauc no tālās distances, nav precīzs viņa mētiens, neizdodas izlīdzināt rezultātu. Un Latvijas universitātē tagad iespēja dot pretriecienu. Skatīsimies, vai tas izdosies. Engers caurgājienā atdod piespēlu un piespēles brīdī šķiet Evans Kelijs vai arī Lauris Mīzis uzsits piezīmi. Tūlīt skatīsimies, tas ir Lauris Mīzis, kuram tiek piešķirts noteikuma pārkāpums. Un vēlreiz iepazīstināšu jūs ar šīs spēles tiesnešiem. Arnis Ozols, Māris Visočānskis un Mareks Voļs, kas tiesā šo maču. Komisārs Viesturs Ozols. Nu, jau vairāk kā 3 minūtes nospēlēts trešajā ceturdaļā. Lieliski piespēle groza apakšā Ginteram. Ginters neizšķirās par mētienu uzreiz no gaisa saņemot piespēli. Piezamējās un pēc tam dabūja bumbu grozā. Palielināts pārsvars līdz 5 punktiem tieši tas, kas bija nepieciešams. Pēc tam, kad ogrēnieši neizmantoja iespēju panākt līdzsvaru, nu šeit Vītolam neprecīzs mētiens, bet Straucīts cīnā atlākušo bumbu jau šķiet otro vai trešo reizi. Trešajā ceturdaļā Ogrēnieši izcīna atkārtot uzbrukuma iespēju. Un šeit šis atkārtotais uzbrukums noslēdzās ar Laura Mīža triecienu grozā no augšas. Viņš vēl prasīja noteikumu pārkāpumu, tas netika fiksēts. Lassenbergs pēdējās uzbrukuma sekundes 5. Un Lassenbergs precīzs no tālās distances. Nu, šādi mētieni varbūt kādam šķiet traki, taču Lassenberga
izpildījumā tie radēt diezgan bieži. Biežā gan paliekot nevienlīdzīgā maiņā mazajam pret lielo spēlētāju. Nu un šeit kāds mētiens iekrīt Laurim Mizim ar ļoti augstu atlēcienu bumbu. Tomēr izkrīt cauri tīkliņam. Nu un atkal 3 punktu starpība. Eiduks un Jaunzemes gatavi iesaistīties spēlē. Universitāte nomaina pirmo līniju. Un arī Sīpoliņš tiek nomainīts. Ogars rindās Julius Brooks nāk. Nāk laukumā. Nu, redzam, kā universitāte uzlaiž nedaudz vieglāku garo galvu. Tā Ogra laiž laukumā Brooks, kurš savukārt nu, ir nedaudz smagāks spēlētājs. Šeit gan Brooks tiek lieliski izmainīts. 2 punkti no groza apakšas. 58-53. Kelijs ātrā uzbrukumā un gūst 2 punktus ar noteikumu pārkāpumu. Ātri atgūst zaudēto ogrēniešu. Kelijs tagad ar precīzu sodmetienu varēs arī samazināt pārsvaru vēl vairāk. Un šo sezonu gan viņš pagalam slikti meta sodmetiens. 54,8% un arī šis sodmetiens nav precīzs. Nu neviens no amerikāņu viespēlētājiem Ogres komandā nav bijuši precīzi. Nav bijuši uzdevuma augstumos no sodmetiena līnijas. Abiem slikti rādītāji. Nu, Kelijam, protams, 55, nepilni 55% no sodmetiena līnijas. Priekš ārējās līnijas spēlētāji, priekš perimetru spēlētāji slikts rādītājs. Arī Brūksam, kā jau minēja, zem 30%. Realizēt metienu un šeit noteikumu pārkāpums groza apakšā pret Brūksu, bet viņam vēl nebūs jāatstājas uz sodmetienu līnijas, jo Latvijas universitātē tikai tagad sasniegt komandas piezīmju norma un pēc nākamā noteikuma pārkāpuma būs jāizdara 2 sodmetieni, bet Visovskis Rubens pieprasa minūtes pārtraukumu pie plus 3 un pie Ogras egala auta 4 minūtes un 56 sekundes līdz 3. ceturtdaļas beigām. Darīts no sirds. Par godu mūsu 150 gadu jubilejai. Aldaris 1865. Minūtes pārtraukums noslēdzies, Ogra gada savā atsākt spēle ar galautu, un Mārts Svītols to izspēlēs. Julius Brooks, Mizis ar muguru pret Jaunzemu, un tiek pie 2 punktiem. Rezultāts starpības samazināt līdz minimumam, tikai plus 1 Latvijas universitātei. Grūti nākuši punkti Latvijas universitātes studentiem 2. un tagad arī 3. ceturdaļā. 5 sekundes uzbrukumā, Krūmiņš met no tālās distances un metiens neprecīzs. Brooks izcīna atlākušo bumbu, nogādāto Vītolam. Vītols atspēlē to Brooksam, Brooks ārā Kelijam. Nu, Kelijs nav bīstams no tālās distances. Viņš arī neizšķirās par metienu ritmā. Brooks vēlreiz bumbu tiek virzīt tieši šo amerikāņu basketbolistu. Metiens pēc pagrieziena nav precīzs viņa izpildījumā. Eiduks no tālās distances nav precīzs Eiduka mētiens šoreiz. Pirmajā puslaikā pēc uznākšanas laukumā uz maiņu viņš bija precīzs, atstāts pilnīgi brīvs, šoreiz neprecīzs. 2-1 ātrais uzbrukums Lasenbergs un Krūmiņš. Lasenbergs uzmet Krūmiņam un Krūmiņš triec no augšas 60. punkts Latvijas universitātei.
tieši tas, kas vajadzīgs šādā grūto brīdī, emocionāls pacēlums. Ar šādu skaistu epizodu ātrajā uzbrukumā, Kromiņš nodemonstrē savas atlētiskās īpašības, arī Lasenbergs savu piespēlētāju talantu. Rēķis izsena atlākušo bumu un izbraucē noteikumu pārkāpumu. Tagad ir tikai trešā komandas piezīme un Kārlis Apsīts nāk laukumā pirmo reizi. Otrajā puslaikā nomainot Vītolu. Apsīšu vietā spēle otrajā puslaikā iesāka Rihards Strauts, bet arī viņš jau šobrīd atrodas uz soliņu un saspils vadītāja pozīcijā. Mēs šobrīd redzēsim Raimondu Pabriežu. Rēķis met no tālas, no tālas pustālās distances, metiens nav precīzs. Ogris cīna atlākušo bumu, Kēlijs ved to pāri laukumam. Nu un bumba tiek nogādāta groza apakšā līdz Bruksam, kurš triec to no augšas un atkal tikai plus viens Latvijas universitātei. Mazākā 3 minūtes jāspēlē trešajā spēles ceturdaļā. Krūmiņš caurgājienā izspēlē ārā un bumba pieskaras Apsīš. Ar rokām uzbrukumā paliks 9 sekundes, jāievad. Bumba jāievad spēlē no laukuma sāna līnijas, nedaudz aiz centra līnijas, tā kā var piespēlēt uz abām laukuma pusēm. Spēlētāji mainās abās komandās, Gunts Sīpoliņš nāk laukumā, Sīpoliņš un Bruks reizē laukumā šķiet pirmo reizi šīs dienas spēlē. Abi centra spēlētāji, nu, arī Mihails Hlebovīts, kas iesildījās un ir pieteikts šim mačam, bet laukumā nav nācis. Mihails vispār šajā sezonā piedalījies ļoti maz, tikai 6 mačos, 4 no tiem oktobrī un tagad janvārī 2 spēles, 2 mēnešus viņš laukumā nedevās vispār, bet Brizgālovs precīzs no tālās distances, ārkārtīgi svarīgs metiens realizēts ļoti grūtā brīdī, gluži kā iepriekš šis krūmiņa trieciens no augšas, un tagad tikai būtu labi Latvijas universitātei nospēlēt veiksmīgi arī aizsardzībā. Nu, tas neizdodas, jo Apsīts ir precīzs no pustālās distances. Un arī viesi šodien jau guvuši vairāk par 60 punktiem. Jaundzems pats izšķirās par mētienu un bumba negribīgi, bet ieveļas grozā. 65-61, mazāk par 2 minūtēm jāspēlē. Spēles. Trešajā ceturtdaļā precīzs tālmetiens Apsītim. Nu, Apsīts visā brīdī gūst 5 punktus pēc kārtas. Atkal plus 1 Latvijas universitātei. Apsītim visā pirmajā puslaikā kopā 7 punkti un tagad 5 punkti divos uzbrukumos pēc kārtas. Ginters pret Kelly. Apspēlē, dodas garām. Tiek pie ļoti grūti metieni. Rēķis augstā lēcienā gandrīz izcīnī bumbu, taču nespēja to noturēt savās rokās. Un bumba atstāja laukumu. Minūte un 20 sekundes. Trešajā ceturtdaļā Kelijs iejūtas saspēles vadītāja pozīcijā. Nu, tātad redzam, ka Kelijs tomēr nevis Pabriežs spēlē saspēles vadītāja pozīcijā. Kā jau minēja pirmajā puslaikā, tad Kelijs saspēles vadītāja pozīcijā spēlēja arī savā Sacred Heart universitātē Amerikā. Tā kā tas nav nekas jauns. Viņam Jaundzems! Būs 2 punkts, būs ātrā uzbrukumā, pēdējā minūte sākusies. Apsīts vēlreiz ir precīzs un jau 7 punkti īsā brīdī Apsītim. Un visi 7 pēc kārtas Kārļa kontā. Brizgālovu atbruņo Pabriežu, Pabriežu pats dodas uzbrukumā. Lielisks! Bloks Jaundzemam, taču Kelijs precīzs un Ogre izvirzās vadībā. 20 sekundes līdz 3. ceturtdaļas beigām. Ogrēniešiem plus 1. Un tagad Latvijas universitātes studenti var spēlēt līdz beigām 3. ceturtdaļu. Atgādināšu, ka 2. ceturtdaļā pārsvars bija pat 17 punkti. Un šeit vēl viens ātrais uzbrukums un Bruks striec no augšas, līdz ar to arī pieliekot punktu. Spēles trešajai ceturdaļai. Ogre to noslēdz ar vadību 70-67 pēc nepilnām 2 minūtēm. Izšķirošai notikumi izšķirošā ceturdaļa šajā mačā.
dinamisks, elegants, ietilpīgs un drošs. Pārdomāts līdz pēdējam sīkumam. Škoda Superb – neaizmirstamiem ceļojumiem. Škoda – simply clever. Izdevīgu procenta likmi piedāvā DNB Leasings. Darīts no sirds par godu mūsu 150 gadu jubilejai. Aldaris 1865. Ilgāk uz soliņa aizkavējušies LU vīri. Viņiem spēle būs jāatsāk ar uzbrukumu. Kārlis Apsīts īsā brīdī guva 7 punktus pēc kārtas. Ļauj pārņemt vadību ogrēniešiem un Julius Brooks ātrajā uzbrukumā noslēdz pirmo ceturdaļu ar rezultātu 70-67 vadībā. Tā tad atrodas Ogre. Interesants skats statistikā. Šobrīd Ogres komandā pa 14 punktiem guvuši 4 dažādi basketbolisti. Mans pieminētais Apsīts, Brūks, kā arī Vītols un Mīzis. Savukārt pa 11 punktiem Latvijas universitātes rindās guvuši Krūmiņš, Jaunzems un Ginters. Pēdējā ceturdaļa sākusies un Grīnbergs atkal nācis laukumā. Viņam trešās ceturdaļas pašā sākumā, pirmajā minūtē jau ceturtā piezīme un viņš visu trešo ceturdaļu līdz ar to atradās uz rezervistu soliņu. Tika taupīts spēles izšķirošajiem notikumiem un tagad arī nācis laukumā. Komandas pamats saspēles vadītājs vismaz šīs dienas spēlē. Nu, Latvijas universitātē varbūt pagaidām nav tāds izteikts pamats saspēles vadītājs, pēc tam, kad Visvaldis Bikšs sezonas sākumā notraumējās, pēc tam arī Dmitrijs Brizgālovs, bet šeit labs caurgājiens Eidukam, un Eiduks gūst 69. Punktu LU vienībai. Mīnus viens joprojām studentiem, un jāmēģina veiksmīgi nospēlēt aizsardzībā. Bumba vēlreiz tiek virzīt grozā apakšā un Brūks arī to saņem, triec to grozā no augšas. Nu, Magoņš īsti nespēja apturēt Brūksu grozā apakšā. Nu, Brūks, protams, ir, kas sacīt, jāsaka, platāks spēlētājs, plecos platāks un arī fiziskāks un labi ieņem vietu grozā apakšā pret Magoņu. Tagad Magoņu pret Sīpoliņu, otrā laukuma galā, spēlē viens pret vienu. Tiek pie mētiena un neprecīzi tomēr viņa mētiens. Jāatgriežas aizsardzībā. Fabrieži jau devies pāri, izdara tālmetienu un tās sasniedz mērķi. 75. Punkts Ogres komandai. Krūmiņš ar bumbu. Krūmiņš caurgājienā un pazaudē bumbu. Sīpoliņš veiksmīgi nospēlē aizsardzībā. Krūmiņš un Sīpoliņš abi bija Latvijas U18 izlases sastāvā 2011. Gadā, kad čempionāts notika Vloclavekā, Polijā. Tur gan Latvijas U18 izlasei nevisai veiksmīgs un izdevies starts. Bet jau pēc diviem gadiem, 2013. Gadā, Krūmiņš bija Latvijas U20 izlasei, kas izcīnīja augstāko sasniegumu Latvijas basketbola vēsturē kopš Eiropas čempionāta zelta medaļām 1935. Gadā. Tātad sudrabs latviešiem Eiropas čempionātā. Sīpoliņš gan toreiz netika iekļauts izlases sastāvā un uz Eiropas čempionātu nedevās.
Divas minūtes nospēlētas. Spēles pēdējā ceturtdaļā. Brūks grozs apakšā un iedabū bumbu grozā. Vēl uzkliedz Ginteram, kurš atradās uz parketa. Ginters arī šobrīd tiek pabrīdināts, acīm redzot par tēlošanu. Jebkurā gadījumā minūtes pārtraukums un mums neliela reklāma. Lielu aminoskābju kalcija un citu mikroelementu avots. Enerģija no Latvijas laukiem. Alus ir mūsu sirds lieta jau 150 gadu. Atzīmēsim to no sirds. Sakrāja Aldars 1865 korķīšus vai skārdeņu atvērējus un apmaini pret vienu no jubilejas krekliem jebkurā Statoil pilna servisa degvielas uzpildes stacijā. Svinam no sirds. Aldars. Skaista. Moderna. Droša un ietilpīga. Ekonomiska. Tava jaunā draudzene Škoda Fabia. Škoda. Julius Brūks jau šobrīd aizvadīs savu rezultatīvāko spēli Latvijā. 16 gūti punkti. Atvainojos jau 18 gūti punkti, arī 8 atlēkušās bumas. Iepriekš rezultatīvākā spēle, viņam bija divas rezultatīvākās spēles pret Jēkabpili novembrī un pret Jēkabpili tagad janvāra sākumā, kad abos mačos viņš guva pa 13 punktiem pret komandu, kas viņu nepaturēja sastāvā pēc sezonas sākuma. Brūks izcīna savu 9. atlākušo bumbu rādītājā, savukārt labākais rādītājs viņam ir 10 pret Liepājas Triobet komandu, Tā kā iespēja arī šo rādītāju viņam pārspēt. Tagad interesanti notikuma laukumā. 3 punktu metiens neprecīzs uzbrukums Kēlijam, kurš mēģināja, izskatījās, ka mēģina triekt no augšas, bet Brūks pielaboja viņu neprecīzo mēģinājumu un 7 punktu starpību par labu Ogres komandai. Atceramies, vien brīdi bija arī plus 17 Latvijas universitātei, bet tas jau bija diezgan pasen. Eiduks no tālās distances ir precīzs. 75. Punkts un vairs tikai 4 punktu starpība. Šķir abas komandas. Redzam, nav apmierināts ar savu garo spēlētāju darbību Edgars Teiters un Lauris Mizis nāks laukumā. Starp piecinieku 4. Numurs. Nāsim redzot mainīs kādu no saviem lielajiem spēlētājiem. Un tas ir neviens cits kā Julius Brūks, nācim redzot, viņš tieši bija atbildīgs par šo Eiduka mētienu. Eiduks atkal bija samērā brīvs un Eiduka. Lasenbergs atgriežas laukumā Latvijas universitātes rindās, nomainot Armandu Ginteru. Armands Ginters arī aizvadīs rezultatīvāko pārliecinošu rezultatīvāko spēles sezonā ar 11 gūtiem punktiem. Ogre atsāk spēlē ar uzbrukumu Mizis. Mizis saspēlējas ar Kelly. Kelly's pietur bumu, spēlēs viens pret vienu, izspēlē ārā pabrieža. No tālās distances neprecīzs metiens, cīņa par atlākušo bumu un universitāte to izcīna Lasenbergs. Lasenbergs var mest un arī met no tālās distances, neprecīzs viņa metiens un atkal Ogre iespēja būt savus punktus. Mīzis met no distances par īsu šis metiens. Un noteikuma pārkāpums pabriežam. Apturot ātro pāreju. Un Grīnbergs var veidot savas komandas kārtējo pozicionālo uzbrukumu. Krūmiņš pret Sīpoliņu. Lielisks garām gājiens, bet vēl lieliskāk nospēlē aizsardzībā Sīpoliņš pēdējā brīdī. Viņš nedaudz palaiž priekšā savu pretspēlētāju Krūmiņu. Un ar lēcienu īstā brīdī, īstā laikā bloķē Krūmiņa metienu.
Brūks atgriežas laukumā tajā brīdī, kad Latvijas universitāte sūta laukumā Mārcis Saulīt, šo 18 gadus veco centra spēlētāju, garāko vīru, 20 viņa augums, bet nu skaits viņam 18 gadi arī masa vēl nav tik liela un fiziskais spēks nav tik liels, lai ilgtermiņā labi nospēlētu pret masīvākiem spēlētājiem, bet šeit precīzi tālmetiens Ogrei un plus 7 ogrēniešiem. Eiduks met no tālās distances, šoreiz nav precīzi viņa metiens. Lassenbergs ir pirmais pie bumas un nogādā to grozā. 5 minūtes un 20 sekundes paliek 4. ceturdaļā. Evans Kellijs paskatās uz treneri. Prasa, kāda sadarbība jāspēlē. Uzreiz arī saņem šīs norādes. Kellijs pabriežam met no distances un par īsu šis metiens. Bumba pieskaras tuvējais tīpai un atstāja laukumu. Mazākā 5 minūtes jāspēlē 4. ceturdaļā. Plus 5 ogrei. Latvijas universitātei iespēja samazināt jau šajā uzbrukumā. Eiduks Lassenbergam. Lassenbergam aizsagu veidoja Saulīts. Metiens neprecīs, bet bumba atstāja laukumu no Kelly. Kellijs arī atzīst savu vainu. Teters varbūt sākumā nedaudz vēlējās protestēt par šādu tiesnešu lēmumu, taču Kellijs atzina savu vainu un arī Teters uzsit 5 tiesnes un pasaka, ka viss ir kārtībā. Problēmas ar autizmašanu Grīnbergam beigās pieļautu kļūdu, bet kļūdu uzreiz pieļauj arī ogrēniešu mēģinot atdot uz priekšu aizskrējušajiem Kellijam. Tur noteikuma pārkāpums ogrēniešiem, tā viņiem ir tikai otrā piezīme. Šajā ceturdaļā jāspēlē 4,5 minūtes un Latvijas universitāte ar bumbu. Eiduks vēlreiz no tālās distances nav precīzs, bet Eiduks labi parāda sodu un mizim tiek fiksēta šī piezīme. Tā viņam jau ceturtā personiskā piezīme, Ogres komandē trešā šajā ceturdaļā. Saulīts Eidukam. Eiduks tālāk Lassenbergam. Saulīts ieņem vietu grozā apakšā, ilgi gan tur neuzturs. Tagad jau veido aizsagu Grīnbergam. Grīnbergs Eidukam, Eiduks Grīnbergam. Vēlreiz Grīnbergs no tālās distances neprecīzi met, bet Krūmiņš lēc visaugstāk. Un tomēr atkārtots uzbrukums nedod rezultātu. Un šeit kļūdās Mīzis. Un bomba pienākas Latvijas universitātei. Mīzis vēl protestē pie tiesneša Voļska par šādu noteikumu traktējumu, par šādu notikumu traktējumu. Bet bumba tik un tā paliek Latvijas universitātei. Lassenbergam tiek veidot divi aizsegi. Saulīts grozā apakšā un lieliski piespēle tiek pārvērst divos punktos. Un atkal tikai 3 punktu starpība. Vēl pārtvērta bumba, bet Lassenbergs ir tas, kurš to izdara. Un bumba atstāja laukuma robežas. Mazāk nekā 4 minūtes, 3 minūtes un 55 sekundes, ja gribam būt precīzi. Kellijs saņem bumbu, dod to Vītolam un Vītols ved to pāri laukumam, lai iesāktu savas komandas kārtējo uzbrukumu. Nu, visi galvenie notikumi šajā mačā vēl ir priekšā. Šeit bumba skar kāju un tā paliks Ogres komandas rīcībā. Vēl viens spēlētāja maiņa pabrieža tiek nomainīts un Kārlis apsīts trešās ceturtdaļas varonas. Un, nu, ja ogrēnieši izcīnīs uzvaru, tad lielā mērā apsīts būs arī viens no šīs spēles galvenajiem varoņiem, lai kā arī noslēgtos spēli, jo tieši viņa 7 punktu pēc kārtas ļāva atgūt vadību ogrēniešiem un šobrīd joprojām viņi to tur. Tagad gan Mīzis stājas uz sodmetienu līnijas. Kamēr Mīzis gatavojas izdarīt savus metienus, tikmēr var jūs informēt, ka nākamo spēli Latvijas universitāte aizdīs izbraukumā Jelgavā trešdien
un šo spēli varēs vērot LMT Straumē. Savukārt jau pēc nedēļas nākamajā svētdienā šeit Olimpiskajā sporta centrā Latvijas universitāte uzņems Liepājas Triobet komandu un šo spēli atkal jums piedāvās skatīties Latvijas universitāte savā mājas lapā tiešraidē, bet, protams, visi tiek aicināti visu pirms jau izbrīvēt laiku, lai ierastos šeit klātienē atbalstīt Latvijas universitāti. Latvijas universitāte noteikti var lepoties ar lieliskām marketinga aktivitātēm, ar lieliskiem faniem, kas visas spēles laikā ir kājās, ar plakātiem, ar dažādiem tērpiem un bungām. Tiešām ļoti atraktīvi līdzutē Latvijas universitātei. Protams, arī tas ir marketinga daļas panākums. Tiek veidotas dažādas akcijas, lai tas tā notikt. Un redzam arī šīs spēles puslaikā tika izspēlēts. Šīs spēles puslaikā vien laimīgā meitene ieguva savā rīcībā jaunu datoru. Ko pēc diviem gūtiem punktiem Latvijas universitātes izpildījumā Ogra pieprasa minūtes pārtraukumu 2 minūtes un 49 sekundes līdz 4. starpdaļas beigām. Visas iespējamās un jaunākās tehnoloģijas vēnu slimību diagnostikai un ārstēšanai. 1800 vēnu operācijas gadā, no kurām mācās speciālisti visā Austrum Eiropā. Rūpes par pacientu drošību un labsajūtu, kvalitāti, kur apliecinājas ISO sertifikāts. Pasaules līmeņu pakalpojumu veselības centra 4 Baltijas vēnu klīnikā lielākajā un modernākajā Baltijā. Jaunums – piena spēks ar šokolādes garšu. Tas ir lielisks olbaltumvielu, aminoskābju, dabīgā kalcija un citu mikroelementu avots. Enerģija no Latvijas laukiem. Smiltenes piens! Divas minūtes un 49 ar pusi sekundes, ja gribam būt līdz izmisumam precīzi, tad tieši šāds spēles laiks vēl palicis pēdējā ceturdaļā. Šobrīd mīnus 3 Latvijas universitātei un Ograi jādodas uzbrukumā. Tieši Ogra pieprasīja pēdējo minūtes pārtraukumu. Tas viņiem tikai pirmais otrajā puslaikā un viņa rīcībā būs vēl 2 Latvijas universitātei. Un trenerim Artūram Sockam Rubenim palicis tikai 1 minūtes pārtraukums. Daudz. Tātad abus nācās iztērēt jau 3. ceturtdaļā. Apsītim metiens no distances nav precīzs un cīņā par atlēkšo bumbu. Noteikumus pārkāpja Julius Brooks pret Mārti Saulīti. Ogrei tā ir 4. Komandas piezīme. Tā kā pēc katra nākamā noteikuma pārkāpuma būs jāizdara 2 soda metieni. Arī Latvijas universitātei jau 4 piezīmes ilgāku brīdi. Bet šobrīd Latvijas universitāte uzbrukumā. Saulīts veido aizsagu. Apsīts krīt. Krūmiņš. Lasenbergam. Lasenbergs pret Vītolu. Spēlēs 1-1. Lieliski tika garām, taču izvēlējās atdot piespēli Saulītim. Saulīts nebija gatavs to uztvert un pazaudēja bumu. Laba. Iespēja bija Latvijas universitātei samazināt rezultātu starpību līdz minimumam, bet šoreiz tas nenotika. Nu, noteikti būs vēl iespējas. Jāspēlē nedaudz mazāk par 2 minūtēm. Ogra jau devusies uzbrukumā. Apsīts. No pūstālās distances neprecīzi. Engers izcīna atlakšo bumbu, bet Mīzis viņam to izņem no rokām un Krūmiņš lieliski bloķē. Mīzi piespēle pāri visam laukumam un Saulīts no groza apakšas panāk. 83-84. Spēlētāji maiņas. Saulīts arī tiek nomainīts. Magoni atgriežas laukumā un arī Julius Brooks tiek nomainīts. Un viņa vietā laukumā atgriežas Guntis Sīpoliņš.
minūte un 27 sekundes jāspēlē. Atgādināšu, ka abu komandu pirmajā spēlē 1. oktobrī uzvar ar 12 punktu pārsvaru izcīnīja ogrēnieši 93-81. Šodien Latvijas universitātei iespēja revanšēties. Sākoties pēdējai minūtei, Magone tiks pie diviem soda mētieniem. Krūmiņš caurgājienā lēca augstu un izdarīja mētienu. Mētiens nebija precīzs. Bet Laurim Mizim fiksēta piektā personiskā piezīme. Viņam šī spēle ir beigusies. Un Magone jau stājies uz soda mētienu līnijas. Pabriež nāk laukumā Mīža vietā. Un redzam. Šādi kādu gājienu izdara Edgars Tēters. Mīža vietā laukumā sūtot Raimondu Pabriežu. Tātad nosacīt ar īsāku sastāvu. Spēlēs atlikušās spēles sekundes. Bet LU komandas kapteins ar pirmo soda metienu panāk neizšķirtu. 84-84 un jāspēlē 59,1 sekunde 4. ceturtdaļā. Un tagad ar otro soda metienu Magonam iespēja panākt arī vadību. Magona šodien guvis 8 punktus un viņš to arī paveic. Viņš izvirza vadībā atkal Latvijas universitātes puišus. Evans Kellijs, Vītols. Spēlēs mierīgi, protams, nekas nav jāsasteidz, vēl pietiekam daudz laika. Vītols kļūdās un bomba atstāja laukumu no Vītola paša. Vītola piespēle pār galvai. Atcitās Magonas rokās un bomba vēl pirms izlidošanas autā pieskārās arī Vītolam. Nu, un izskatās, ka Vītolam kāja sarauta krampī un viņš... Nu, skatīsimies, vai būs spiests pamest laukumu vai nebūs. Jā, nu, izskatās, ka tiešām krāmpī sarauc īkars. Nu, un Vītols ir spiests atstāt laukumu. Bet 46,4 sekundes līdz beigām. Bumba būs Latvijas universitātei. Viņiem šobrīd plus viens strauc nāk laukumā Vītola vietā. Nu, skatīsimies, vai Vītols vēl šajā mačā piedalīsies. Krūmiņš ar bumbu pret Kelly. Vēd bumbu pāri laukumam. Nu, šis ir līderlaiks. Krūmiņš kļūdās piespēlē, Kelijs pārtver šo piespēli. 30 sekundes paliek. Pabriežu no tālās distances, neprecīzi cīņa par atlākšo bumbu. Grīnbergs un pret Grīnbergu noteikumus pārkāpja Kelijs. Un Grīnbergs stāsies uz soda metienu līnijas. Pabriežu izšķīrās par ļoti ātru, varbūt nedaudz sasteigt metienu no tālās distances. Tas nebija precīzi 24,7 sekundes līdz beigām. Grīnbergam iespēja panākt plus 3, un tad jau ogrēniešiem līdzēs tikai tālmetiens. Nu, jādomā, ka viņi varētu spēlēt līdz beigām, ja to atļaus Latvijas universitāte. Ir iespēja arī uzsist piezīmi ātrāk. Un... Nu jā, bet visa man teorija šobrīd paliek tikai teorija, jo pirmais sodmetiens jau ir neprecīzs Grīnbergam. Nu, liela nervu pārbaudu šobrīd jaunajam basketbolistam. Otrais sodmetiens sasniedz mērķi un Edgars Tēters pieprasa minūtes pārtraukumu. 24,7 sekundes līdz spēles pēdējās ceturtdaļas beigām. Un kā jau minēju, tad nākamā tiešraide basketbola klubu Latvijas universitātes mājaslapā bk.lu.lv gaidām. Nākamā svētdien, 24. janvārī, kad studenti savā laukumā šeit pat Olimpiskajā sporta centrā uzņems Liepājas Triobet komandu. Ja Latvijas universitāte šodien izcīnīs uzvaru un viņi ir ļoti tuvu, lai tas tā notiktu, tad tā būs trešā uzvara, 18 spēlēs, arī ogrēji būs tāda pati bilance, taču turnīra tabulā. Ogrēnieši joprojām būs augstāk, būs tātad 10. pozīcijā, kamēr Latvijas universitāte pēdējā 11. jo savstarpējās cīņās labāks
labāks gūto punktu rādītājs ir Ogrei, jo pirmā spēle noslēdzās ar plus 12. Nu, šodien, ja vien nesako pagarinājums, kurā Latvijas universitāte uzvar ar plus 13, tad visticamāk netiks sasniegts nepieciešamais pārsvars, lai pakāptos turnīra tabulā, bet izcīnīt uzvaru pār galveno konkurentu. Nu, tas varētu būt tāds labs emocionālais pacēlums. Spēlē atsāksies Kelijs caurgainā, nav precīzs viņa mētiens, un bumba paliek Ogrei 18,9 sekundes līdz 4. ceturtdaļas beigām. Kelijs būs tās, kurš ievadīs bumbu spēlē no laukuma gala līnijas. Sīpoliņš pašā stūrī, un Sīpoliņš pārkāpja laukuma sānu līniju. Protestē pie tiesnešiem, bet Lassenbergs veiksmīgi nospēlējas aizsardzībā. Un spēlētāja maiņa jaundzem vietā Magona atgriežas laukumā 17,9 sekundes. Paliek ko spēlēt. Grīnbergs un pret Grīnbergu noteikums pārkāpja apsīts. Nu, šis jau ir apzināts noteikuma pārkāpums. Apsītim arī tā ir piektā piezīme. Vītols ir gatavs atgriezties laukumā. Arī Jaundzemes atgriežas laukumā nomainot Magoni. Turpinās arī taktiskās maiņas Latvijas universitātei. Un šobrīd Grīnbergs ar diviem precīziem sodmetieniem var izvirzīt savu komandu super labā pozīcijā, lai izcīnīs šodien panākumu. Pirmais sodmetiens ir precīzs. Arī otrais sodmetiens ir precīzs, un Edgars Tēters pieprasa savu pēdējo minūtes pārtraukumu. Spēles pamatlaikā plus 4 Latvijas universitātei 16,5 sekundes līdz beigām, un pēc minūtes pārtraukuma uzbrukumā atkal dosies Ogres komanda. Viņiem būs jāievad bumbu spēlē no pretinieka laukuma puses. Tāda maz nians, kas dod cik dārgās spēles sekundes. Šobrīd gan skaidrs, ka vēl nekas nav beidzies, arī 4.16 sekundēs ir atspēlējami. Tā kā Latvijas universitātei noteikti jānokoncentrējas cīņai līdz galam. Nedrīkst atļaut būt divus vieglus punktus un divus ātrus vieglus punktus. Nu, skaidrs, ka pēc tam varētu sakot ātrus noteikumu pārkāpums un atkal sod, kā tie sod metieni. Un ja tie nav precīzi, tad, protams, atkal varētu palielināties intrigu šajā spēlē. Pabriežs gatavs ievadīt bumbu spēlē. Vītols aiz aizsaga. Netiek pie ātra metiena. Pabriežs. Groza apakšā Sīpoliņam, un Sīpoliņš ir precīzi 9,8 sekundes līdz beigām. Minūtes pārtraukumu pieprasa arī Latvijas universitāte, un arī viņiem būs jāievad bumbu spēlē no pretinieku laukuma puses pēc tam, kad spēlē atsāksies, bet tagad minūtes pārtraukums. Šo sezonu vienīgās uzvaras Latvijas universitāte izcīnījus pār Jelgavas un pār Barons komandām, kas atrodas pēdējā četriniekā turnīra tabulā. Un tagad iespēja tikt pie trešā panākuma. Un pie trešā panākuma arī pēdējās 10 spēlēs, bet Ogrei šobrīd 10 zaudējumi pēc kārtas, un viņi ir tuvu tam, lai zaudētu arī 11. spēli pēc kārtas. Nu, skaidrs, ka ogrenieši savā debijas sezonā ienākuši LBL ar mērķi cienīgi cīnīties pret komandām, kas jau gadiem spēlē augstākajā sabiedrībā. Un ja pirms pāris gadiem, pirms vairākiem gadiem Jēkabpils ienāca LBL 1 ar mērķi cīnīties par medaļām, ļoti ambiciozi, un tas viņiem arī pēdējos divos gados ir izdevies, tad ogrenieši tomēr debitējuši ar krietni pieticīgākām ambīcijām, arī ar pieticīgākām finansiālajām iespējām. Šeit noteikuma pārkāpums pret Eiduku, un Eiduks stāsies uz sodmetienu līnijas. No Eiduks noteikti
nav tas labākais variants no ogres pozīcijām raugoties, lai gan šo sezonu 64% soda metienu tikai realizēt. Bet nav arī mērsti pārāk daudz. Viens precīzi no 1,6 vidēji spēlē. Šoreiz Eiduks precīzi jau pirmajā raidījumā un panāk plus 3. Eiduks ir precīzi arī otrajā soda metienā. Minūtes pārtraukumi ir beigušies abu komandu treneriem. Jaundzemes un Engars nāk uz pēdējo aizsardzību. Ļoti iespējams pēdējo aizsardzību. Plus 4 Latvijas universitātei un jānovad spēle līdz veiksmīgam iznākumam. Kēlijam tālmetiens, tas nav precīzs un spēle pēc 1,6 sekundēm beigsies ar Latvijas universitātes uzvaru. Un tieši tā arī notiek. Lasenbergs met bumbu gaisā. Apsveicam Latvijas universitātes puišus ar izcīnītu trešo uzvaru 18 spēlēs šajā sezonā. 90-86 ir spēles beigu rezultāts. Un varam tātad apsveikt universitāti ar uzvaru, ar komandas sniegumu. Un to lieliski apliecina arī gūto punktu. Sadalījums 11 punkti Krūmiņam, Jaundzemam un Ginteram. 10 punkti Lasenbergam, bet rezultatīvākais ar 16 punktiem ir Jānis Eiduks. Savukārt, Ogres komandā brūksam 20 punktu un 10 bumbas. Mizim 16 punkti, Vītolam 14 punkti un arī Apsītim 14 punkti. Tie ir bijuši rezultatīvākie spēlētāji šīs dienas spēlē abās komandās. Vēlreiz apsveicam Latvijas universitāti ar izcīnītu panākumu un tiekamies jau pēc nedēļas, kad šeit Olimpiskajā sporta centrā šai pašā laikā Latvijas universitāte uzņems Liepājas Trijobet komandu. Visu labu!